devīzi: domā un dari. Un visi tie, kas ir izdomājuši, arī varēs šos projektus realizēt. Papildinu pilsētas. Jā, un tas ir pilsētas izaugsme. Tieši tā. Tātad nekas nenotiks, ja mēs paši nedarīsim. Neviens neatnāks no ārpuses un neizdarīs mūsu vietā. Tikai mēs paši varam savā pilsētā, savā ciematā, savā valstī izdarīt to, kas ir vajadzīgs. Tā kā es jau iepriekš apsveicu visus konkursu dalībnieks par drosmi pieteikties šajā konkursā. Nu, un uzvarētājiem, protams, tas būs izaicinājums šo ideju novest līdz konkrētam rezultātam. Un es ceru, ka no šādā veidā pilsēta jūs vēl labāk.